Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizi laiks 7:01. Šorīt Latvijā debesis ir apmākušās, vietām arī dūmaka un daudz vietas sīki nokrišņu valsts austrumos. Smidzinošam lietam vietām pievienojas arī slapšnieks. Un tur arī gaisa temperatūra nedaudz zemāk, tās vārtās ap nuli, nedaudz virs, līdz ar to uz autoceļiem var veidoties aplidojums. Siltāks rīts Kurzemes piekristē, kur pat laban +5, +6 grādi. Arī dienas laikā siltāks laiks saglabāsies Kurzemes un arī Vidzemes piekristē, kur gaisa temperatūra būs līdz +8, +9 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl daudz vietas saglabāsies dūmaka un migla, bet dienas gaitā debesis pakāpeniski skaidrosies, bet daudz vietas ir gaidām arī sīki nokrišņi. Dienas otrajā pusē stiprāki tie būs un intensīvāki un ilgstošāki galvenokārt valsts austrumos. Kā jau minēja, Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē diena arī saglabāsies siltāk, +8, +9, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā +6, +8, Vidzemē gan gaisa temperatūra tikai +3, +5 grādu robežās. Turklāt dienas otrajā pusē iegriezīsies ziemeļa austrumu vējš, kas piekristē pastiprināsies brāzmās līdz 15-18 metriem sekundē. Rīgā rīts ir apmācies, dūmakains, ik pa brīdim arī smidzinošas lietas, šobrīd +3 grādi, dienā līdz +7, +8 grādiem debesis lielākoties saglabāsies apmākušās, un dienas pirmajā pusē vēl arī dūmaka un smidzinošas lietas. Dienas otrajā pusē nokrišņi gan vairs nav gaidāmi, bet turpmākajās dienās un arī naktīs kļūs arvien vēsāks. Debesis vairāk skaidrosies ceturtdien, kad arī ir gaidāma zemāka gaidāma.